Labdien, darbie Rīga TV 24 skatītāji! Esam raidījumā Labs ēdiens labiem draugiem. Un šonedēļ iesāksim nedēļu ar kārtējo diskusiju. Parunāsim ar uzturu speciālisti par to, kas ir taukvielas, kā orientēties nosaukumos kā omega 3, omega 5, un kas ir labais, kas ir sliktais un kā piespiest sevi ēst pareizi, neatsakoties no tiem produktiem, kurus mīlam. Arī pagatavosim burgeri, pārbaudīsim, vai to šis termins burgeris, kas daudzos vieš briesmu sajūt, ka tas ir kaut kas neveselīgs, vai viņi var pagatavot arī veselīgi un bez liekām kalorijām. Tas viss šodien raidījumā. Tā, nu, šodien man ciemos ciemiņš, iepazīsimies, es esmu Bebos. Inga. Inga, tātad uzturu speciāliste, tas būs pareizs termins vai kaut kāda cita titula arī. Būs labi. Būs labi, tā. Nu, un tad šodien mums tēma, mēs tā kā katru nedēļu mēģinām parunāt par kaut kādu konkrētu lietu ar uzturu speciālistiem, tā kā cilvēkiem kliedēt dažādus mītus un parunāt par to, kā pareizāk, labāk ēst un pareizāk dzīvot. Un šodien tēma, tātad taukvielas. Un tad uzreiz tāds jautājums, tāds pavisam vienkārši, vai var pateikt, ka tauki ir slikti vai labi, vai tas būtu pārāk drastisks tāds termins? Jā, tauki ir labi. Tauki ir labi. Vispār, jebkuri produkti ir neitrāli, tik tālu, kamēr mēs nesākam viņus lietot noteiktā laikā, noteiktos daudzumos, noteiktās proporcijās. Tāpēc meklēt īpaši veselīgs produkts vai īpaši kaitīgs produkts, tas mums aizvedīs dziļi džungļos un tas neko nedod. Un tas, ko es esmu sapratusi savā pieredzē, ka tieši tas, ka cik daudz un kombinācijas ir svarīgi. Un to ir daudz vieglāk ievērot, nekā skaitīt kalorijas, piemēram, cik tur ir tauki. Ja? Protams, tas ir orientieris, ja? bet nevis ir tā, kā izskatās. Tā kā jāiet dziļāk drusciņi, lai saprastu. Kā tas ir dziļāk? Nu, jo kalorijas skaitīt arī nu, cilvēki ir iemācījušies diezgan, manuprāt, un arī katram produktam, ko mēs pērkam, var to sastāvu izlasīt. Nu, tad kas būtu tas svarīgākais? Jautājums, ko tas dod? Jā, izlasīt jau var. Un tagad ir izaugusi iespējams viena vai divas paaudzes, kuri skaita kalorijas, bet cilvēku ar lieko svaru daudzums nav samazinājies. Un tā skaitīšana ir labi zināt, bet tālāk ir jāsaprot, ko ar to darīt. Kāds ir mērķis tai skaitīšanai. Un, protams, tas tauku procents, kas arvien vairāk pieaug produktos, jo, kā zināms, tauki ir garša nesējis. Visam ēdienam, kur pieliek taukus klāt, vienalga, viņi būtu piesātinātie vai nepiesātinātie, ēdiens iegūst īpašu garšu. Nu, piemēram, kartupeļi, atsevišķi vārīti kartupeļi un eļu. Jā. Mēs vienkārši pagaršojam eļa, nu, tā kā īsti ne pēc kā negaršo. Nu, kartupeļi, ok. Ja vēl sāli tur, vēl kaut ko pieliekam, nu, var ēst. Bet tad, kad mēs saliekam kopā, tā garša buķet ir jau daudz bagātīgāk. Nu, protams. Jā, nu, lūk. Un tāpēc jāsaprot, ka tauki vienmēr iedos bonus tam produktam, kuram viņi tiek pielikti klāt. Jautājums, cik daudz? Cik daudz un kad to bonus nevar panākt arī ar citiem veidiem? Kā tikai tieši tā, tieši tā. Jo tauki tā ir garšviela, pirmkārt. Bet, ja mēs gribam samazināt taukus, tad jāliek kaut kas cits klāt. Nu, tad pirmais, kas ienāk prātā sāles, protams, pati vienkāršākā garšviela, bet pietiekami. Nu, arī kaitīgi, ja daudz lieto. Arī par sāli noteikti pieskarsamies, jo nu, tas mums tā ir tēma, ar kur man runājot ar uzturu speciālistiem, mēs nekad nevaram beigt par to diskutēt. Jā. Bet nu, tad arī šodien vēlāk receptēs mums ir plānā tītara gaļas burgeris. Nu, negluši burgeris, šoreiz tā būs vienkārši. Nu, burgeris jau ir sviestmaizes principā, tas, ka viņi ir apaļā formā, tas jau ir citādāk. Un nu, arī tad es domāju, ka es gatavošu, kā es iecerēju gatavot, un ja mums ir kaut kādas ieteikumi un piezīmes, tad droši varam runāt. Tāpat arī rekur par tiem kartupeļiem, kas izvārīti, garšo citādāk, taukos izcept citādāk. Pieņemsim frī kartupeļus, gan jau neviens neatļautos nosaukt par kaut ko veselīgu vai vērtīgu, bet nu, pamēģināsim pagatavot bez eļas sapot krāsnī. Tā, tas strādā vispār? Jo gan jau mājās arī gatavo ēst, un kā vispār ir? Es tā pateicu, gan jau, bet kā ir? Gan jau. Nu, ja mēs runājam par tiem certiem kartupeļiem, vai par ko? Jā, vispār. Ja šodien mēs te gatavošu, tad vai būs kaut kas
nu, tā kā no savas pieredzes un savām zināšanām. Protams, man jau ir protams. Tik daudz gadu, kad jūs jau kaut ko varētu arī tā kā, padalīties. Nu labi, tad veselīgāka versija ir, kur kartupeles vai jebkurš dārziens izcep ceļā, nu, klasiski cilvēkam liksēs garšīgāks. Kā mēs ar to varam, kā mēs varam, kādas alternatīvas mēs varam meklēt? Alternatīva kaut vai tajā, kad netik daudz likt to eļu, jo eļas daudzums nenosaka garšas kvalitāti. Ja? Un var pielikt mazāk eļu un nevis daudz eļas, viņš būs tikpat garšīgs. Jo, protams, eļa ir aktuāla tajā brīdī, kad kaut kas sāk degt klāt pie pannas. Tad alternatīva ir iegādāties varbūt labas pannas, un labas pannas kritērijas ir, mīļie skatītāji, cena un smagums. Tikai. Smagāka. Jā, jo labāka, teiksim, nu, kaut vai kādreiz bija, jā, čuguna pannas, jā, jā. Nekas labāks laikam nav izdomāts. Protams, zinātnieki strādā un tur īpaši kaut kādi pārklājumi, jā, bet vienvārds sakot, lai nedeg klāt. Bet čuguna pannas jau tāpatās var piedegt arī vispār jā, uz eļas. Jā, bet te ir likums par to, ka pakāpeniski cept, jo uz lēnas uguns mazāk eļas un iespējams, ja tā recepte prasa, nu, nezinu, kaut kādas vēl īpašas lietas, kas tur jāliek klāt, jo ilgtermiņā to gatavot, tad mēs vienmēr varam drusiņu ūdeni pielikt klāt, lai viņš tā kā jā, sautējās. Nu, tas jau būs cits rezultāts, bet nu, vienmēr kaut kas ir jāziedo, ja mēs no kaut kā atsakamies. Nu, šoreiz man nebūs kartupeļi, bet būs citi saknu dārzeņi, kas mums tagad ir šajā sezonā. Selerija. Uzams, selerija ir kālis. Nu, es domāju, ka rudens vispār, man liekas, ir iespējas vairāk. Jāatrod iespējas, kā saknes izmantot. Jo, man liekas, vasarā ir tik vienkārši veselīgi ēst, jo ir tomāti, ir gurķi un viss tas, ko var ēst svaigi un neko nevajag ilgi sautēt, bet atkal rudenī ir, man liekas, vairāk jāpiedomā. Man liekas, tradicionāli rudenī un ziemā ēdiena ir traknāk nekā vasarā, tātaču. Nu jā, mēs dzīvojam ziemeļos un tāpēc arī taukiem piemīt arī sildošs efekts uz ķermeni, tāpēc arī cilvēki, nu, ir neapzināti meklē treknākus ēdienus, bet, nu, es domāju, ka mums ir paveicies tajā ziņā šeit Latvijā, ka mums ir tāda lieta kā saknes, kas citām tautām nav tik pierasts. Nu, tik izteikts. Jā, un vasarā mēs ēdam tas, kas ir virs zemes auga un rudenī, un līdz pavasarim mēs pārtiekam no tā, kas aug zem zemes. Tas, kas aug zem zemes, teiksim, dārzeņi vairāk ir tā kā, kas aug virs zemes, viņi ir vitamīna avots, viņi ir chlorofila avots, kas ir svarīgi, ja, jo viņi ir sabučojušies ar sauli, un tur ir tā dzīvā enerģija. Bet tie, kas aug zem zemes, tur atkal ir ļoti daudz minerālvielas, ja, jo tas minerāla kartupils vai tā sakne paņem tās minerālvielas, un tāpēc saknēm jau ir, jau, es teiktu, jau ārstniecisks efekts. Nu, ja viņas regulāri lieto, tad mēs saņemam tās minerālvielas, kas mums katastrofāli trūkst, jo tās arī nosaka veselības stāvokli, ne tik daudz pat vitamīnu. Aha. Tāds, ja godīgi pirmo reizi, tik tādu viedokli dzird, ka mums vitamīna vienmēr no bērnības asociēs ar to, kas mums ir veselīgi, visa veselības pamatā, bet tomēr pat minerāla vielas tas, ka dažreiz cilvēki paiet garām, tā kā domājot par savu uzturu. Jā, un tāpēc, ka ir ļoti daudz stereotipu arī valdi, jo saprotiet, ka lai jūs uzbūvētu labu laivu, jums vajag labs koks, vajadzīgs labs koks. Tas ir olbaltumviela, tauki, ogļhidrāti un minerālvielas. Tas viss ir uzbūvs materiāls. Un tālāk jau mēs domājam, kā viņu stiprināt kopā tur, ja, kas ir vitamīni un kaut kādas vēl aktīvās vielas. Un ja nebūs labs uzturs, labs pamats, ja koks būs satrunējis, ja, jūs varat skrūvēt laivā iekšā titāna skrūves, laiva nogrims. Un tā ideja ir kāda, kad ir nav jābūt ļoti izglītotam uzturu lietās, lai saprastu, ka tas, kas tiek izaudzēts, nu, dabiski, kas nāk no zemes, kas dabiskā veidā auga, nevis tomāts, teiksim, siltumnīcās, kas jau liekas norma, bet tomāts, nu, kas satiekās ar sauli. Ar sauli, jā. Un ja mēs ēdam tos produktus, tur nekā slikta nevar būt, tāpēc ir par to jāpadomā par pamatu, tāpat kā mājā ir vajadzīgs pamats, un tikai tad viss pārējais nebūs pamata, māja sabruks. Nu, tāda tā ideja, un tāpēc šie tie produkti, kur, nu, te var riktīgi, tā teikt, izpausties. Oj, jā, viņiem vienmēr ir jābūt, jā, viņiem vienmēr jābūt uzturā.
Bet, nu, runājot par uzturvielām un par vitamīniem, un tā kā atgriežoties pie tā, ka mēs runājam par taukiem, tad cilvēkiem, kas būtu jāzina par to, ko mēs dabūnam organismam vajadzīgi, uzņemot taukvielas, eļļas, kas ir tas, ko mēs, neatkarīgi no kalorijām, kas tur ir daudz vai maz, bet ko mēs dabūnam, kas mums organismam vajadzīgs ir? Jā. Vispār tagad daudz, kas mainās dietoloģijā, jo zinātne ir dzīva tik ilgi, kamēr viņa mainās. Ja, un tāpēc ir jābūt atvērtam un gatavam pieņemt jaunas lietas, mainīt attieksmi pret kaut kādām iesīkstējušām patiesībām. Ja? Un par taukiem ļoti daudz runā tauko šķīstošo vitamīnu kontekstā, tā saucamā keda. Keda. Man ir tāda universitātē, es atceros, mācīja. Jā, ļoti viegli atcerēties. Viegli atcerēties, jā. Un ir vitamīna. Varbūt cilvēkiem, kas nezinu, jā, kas ir tas ir K-E-D-A vitamīns. Jā. Jā. Un tos mēs uzņemam ar taukiem. Un tauki ir vajadzīgi, mēs uzņemam daudz šo vitamīnu, nu, tā teikt, priekštečus, bet lai viņi tālāk varētu veikt savas funkcijas, ir vajadzīgi tauki, kuros viņš šķīst, un tālāk viss notiek tas vitamīnu metabolisms. Tātad mēs varam pat apēst kaut ko, kur ir daudz A vai E vitamīna, bet ja mūsu dietē nav pietiekami daudz tauku, tad mūsu organismas vienkārši nedabūs to vitamīnu. Precīzi, jā. Precīzi. Tāpat kā dzer burkānu sulu. Nu, tā kā pieliet turklāt to eļiņu, bet nu, cilvēks jau tāpat jau vēda tos tauks arī nu, slēptā veidā. Nu, un tagad ļoti daudz runā par omega-3, omega-6, tas ir tas, ko zinātne ir atklājis, bet iespējams, kad ir vēl daudzas taukskāpes, par kurām mums nav ne jausmas, bet nu, ja ir kaut kas zināms, tad viņi sāk pētīt un tad saka, ka tas ir labi tam, tas ir labi tam. Bet es gribētu teikt, ka cilvēki jau neēd omegas, cilvēki neēd tauko šķīstošos vitamīnas, cilvēki ēd normālu ēdienu un tajā produktā ir daudz labas lietas, kuras mēs pat vēl nezinām un nevaram aptvert, bet tas atslēgas vārds, lai viņi būtu dabiski, lai viņš būtu dabiskie tauki. Un te jau iet runa par riekstiem, kur viņi slēptā veidā avokādo, olīvas, ja? Jo viss pārējais, sākot ar eļļu un beidzot ar margarīnu, sviestu un tā tālāk, tas ir cilvēka radīts produkts. Mm-hmm. Un viņš ir koncentrēts. Jūs dabā neatradīsiet nevienu produktu, kur 100 gramos ir, teiksim, 100% eļļu, ja? Jūs nekur neatradīsiet. Un tā problēma ir tā, ka cilvēki lieto šos koncentrētos produktus ikdienā un daudz, un ķermenis ar to netiek galā. Ja jūs to apēst riekstu veidā, piemēram, ja? Tad tur jau viss ir izdomāts. Tā teikt, Dievs jau tur viss ir mūsu vietā izdomājis, lai viņi normāli gramotos, lai mēs uzņemtos tos, bet cilvēks vienmēr grib vairāk, un tas vairāk arī kaut ko maksā. Bet tad tev, piemēram, virtuvē skapītī taču stāv, gan jau olīveļas pudelīti? Jā, jā, es lietoju, ja, bet jautājums ir, cik daudz var vienkārši paņemt eļļu un tā, nu tā, uzliet, ja. Mm-hmm. Bet mūsu senči, viņi tur tā kā smērēja, viņiem bija tāda, man vecai mātei bija tāds tamponiņš, ar ko viņi smērēja, nebija viņas tik daudz, mums viss ir daudz, mums ēdienas vispār ir pašsaprotami. Ie veiklā pielādē pilns rats, atnes mājā un to visu apēd, ja? Bet kādreiz cilvēki tomēr, nu, daudz darba ieguldīja, lai tiktu pie tā ēdiena, līdz ar to viņi daudz taupīgāk un saudzīgāk. Bet tam ēdienam bija pavisam cita kvalitāte. Jo tā mana pārliecība ir tā, ka labāk ēst mazāk, bet kvalitatīvāk nekā daudz un pieķert klāt visu pārējo, ko ražotāji tur ieliek iekšā, lai viņš ilgi stāvētu, lai varētu ilgi pārdot. Un tā problēma ir tā, ka mēs ēdam daudz, ēdiens atstāj organismā atkritumvielas, ja, metabolizējoties. Un tas nozīmē, ka mums arī daudz ir atkritumvielas. Nu, varbūt, ka nevajag visu tas, kas veikalā stāv plauktos, visu apēst un visu izlaist caur sevi un padomāt, jo ēdiens ir ļoti, ļoti svarīgs. Jo tas ir tas, kā mūsu ķermenis vispār, nu, kāpēc mūsu ķermenis vispār spēja eksistēt, ja? Bet redz, ēdiens darbojās ilgtermiņā, viņš tā pa pilītē pilina, ja? Un vienā brīdī tas izvēršās kaut kādā saslimšanā, un mēs nekad to nenorakstam uz kaut kādu, tur, nezinu, tur kūkām vai kaut kādiem treknēm ēdiem. Kas to pēc tam var vispār saskaidīt un atcerēties? Nu, tieši tā. Un pa pilītēm mēs zinām, ka ūdens var izgraut klintis, un tāpēc ir katru dienu jāapzinās, ka tas, ko es daru šodien, tas man atnesīs rīt kaut kādas augļus. Mm-hmm. Mm-hmm. Bet kādreiz uzreiz jūt, ka cilvēks kopa daudz apēd vai nelabi jūtās ķermenis jau tā kā signalizē, bet mums jau liekas, nu labi, nu, pēc nākamā reizītē. Nu, tā gadās dzīvē, jā. Bet atgriežoties pie tām eļļām, pieņemsim, ja kāds cilvēks ļoti, ļoti centīgi grib notievēt, un viņš ir atklājis sev pat labu diētu, kurā tauku daudzums samazināts līdz minimumam. Ir iespējama tāda situācija, kad atdot sabalansētu ēdienu, bet tomēr izvairoties maksimāli no taukiem, cilvēks varētu neuzņemt pietiekamo kā tās kedas daudzumu. Tad tas vispār ar mūsdienās, kad ir ar mūsdienu cilvēku diētu.
Mm-hmm. Tas ir iespējams, ka mēs neuzņemam E vitamīnu vai D vitamīnu pietiekami daudz. Protams. Mēs ēdam pat svaigos daudzus dārzeņus pietiekami daudz un pareizās gaļas un pupiņas un visu kaut ko, bet neuzņemam pietiekami daudz lauku. Tas vispār ir iespējams. Saslimt? Saslimt dēļ, tieši dēļ tā, ka varbūt mēs neuzņemam pietiekami daudz zeļu. Jā, jā. Tas ir klasika, jo tās meitenes un reti vīrieši, kuras tā teikt, sēž uz diētām, viņām sākās hormonālās problēmas, jo ir viena lieta, ka tauki jau ir arī uzbūves materiāls. Tas jau nav tikai enerģijas avots, jo tauki ir materializēta enerģija. Tauki enerģija netiek nekad izmantot uzreiz, tas ir tā, es saņemu algu, ieliek viņu bankā, kontā, un tad, kad nu galīgi nekā nebūs, un tad es sāku pa bišķiņam ņemt ārā. Bet redziet, uz visiem ķermeņiem tas nedarbojās, ja? Jo ja organisms ir pārskābināts un ja organismā ir izjaukts līdzsvars, tad neiet uz to banku un neņem no tā kontu un cilvēks jau cenšās mazākais, bet viņam visu laiku, jebkas, kur ir tauki produktos, pa priekš vienmēr viņi aiztransportējās uz taukaudiem un tad, kad krīt cukuru līmenis, jo mēs neēdam nepārtraukti, mēs varam piemēram 4 stundas mierīgi izturēt bez ēšanas, pareizi, jo cukuru rezerves organismā ir ļoti maz. Nu, un tad, kad mums viņas krīt, tad bišķiņi mēs paņemam aizņemies no konta un turam to cukuru līmeni tik tālu, kamēr tad atkal riktīgi sagribās ēst. Tā tas notiek. Un tāpēc iet iekšā tauki, tātad kontā iet un iziet no konta ārā iekšā ārā. Un principā ķermenis savu apjomu nemaina. Mm-hmm. Bet vienai daļā visu laiku iet iekšā un ārā nenāk. No viens puses forši, ja, kontā daudz naudas, ja, bet mums gribās ārā iet. Un tad mēs sākam mazāk viņas lietot to stauks ar domu, ka nu viņi tagad sāks iet laukā, bet neiet. Tur jau Itālija uz to brīdi iet, ja, bet cilvēks nevar visu laiku badā dzīvot. Un tāpēc tievēšana tā ir tāda baigi smalkā štele un ir jāsaprot. Tā problēma ir tajā, ka cilvēki neredz bildi kopumā. Viņi salasās kaut kādas atsevišķas lietas un tā tagad nelietošu to, sākšu ēst kilogramiem pētersiļas un viss būs čikiniekā. Vienmēr atrod konkrētu problēmu, kurai ir izcinājums, jau rada citas problēmas. Citas problēmas, jā, tie tādi emocionāli lēmumi. Mm. Tāpēc, ja grib tā pasmuko, tad jāiet pie dietologiem. Kad reklāt, pie figūras draugiem, jā. Bet zināšanas. Ir cilvēks vispār dzīvē, viņam ir divi ceļi, vai nu zināšanu ceļus, vai nu ciešanu ceļus. Nu tā, caur pieredzi, un tad cilvēks izmēģina to, bet tāpēc ir vajadzīgas zināšanas un kaut kā viņas sistematizēt un to bildi skatīt kopumā. Un ir kaut kāda atslēgas vārdi, ja, arī par taukiem, ja, ka viņi nav tik kaitīgi, un tās pēdējās tendences arī pasauli rietumu zinātnieki strādā pie tā, ka tauku daudzums nav jāsamazina, bet tieši cukuru daudzums. Cukuri. Ir tas, kas svarīgāk. Jā. Es arī īstenībā atceros, ka es uzaugot, kā mazs bērns vienmēr man par to, ka cukurs un ugļhidrāti par daudz, tas nekaitē, bet vienmēr tas, kas, uz ko jāskatās, ir tauki. Un tagad ar laiku vien vairāk cilvēku saprot, ka nu, tomēr tikai uz taukiem nevar skatīties, ka ir vairāk jāpievērš visu. Citas opcijas, jā. Nu, mēs starp citu tūlīt reklāmas pauzu otrā raidījuma daļā mazliet vairāk pieķersimies gatavošanai, tātad atgādi Kedenkartai Tīter burgeris. Kā arī parunāsim vēl par arī skatītājums prasa dažādas jautājumas. Viena no tēmām, ko pieķersimies, gribu paprasīt par Atkins diētu, bet tas viss pēc reklāmas, tāpēc interesantas lietas pēc 4 minūtēm un nekur nepazūdam. Sāksim arī vairāk kaut ko gatavot un arī pagaršosim beigās. Sveiki atkal skatītāji, cerams, nekur neesam pazuduši. Mēs katrā ziņā neesam pazuduši, vēl joprojām esam šeit raidījumā labs ēdienas labiem draugiem un pie manas ciemos vēl joprojām Inga Pūce, uzturu speciāliste. Un šodien runājam par taukiem, bet nu, par visu kaut ko citu arī patiesībā. Nu, un tad ķeroties klāt pie receptes, tad man tā versija par to neviselīgo ēdienu burgeris un frī kartupeļi ir tāds... Nu, man kā pavāram ir grūti nosaukt to par analogu lietu, bet kaut kas līdzīgs un vienkārši pēc iespējas veselīgāk pagatavosim. Tātad kartupeļu vietā dažādas citas saknītes, mazāk ogļhidrātu, vairāk dažādu minerālu vielu, vai ne? Jā.
pagaidām pareizi. Viss ir labi. Un tā kā eļļu mēs atzinām, ka var mazliet pielikt, vai ne? Bet jo mazāk būs sagriezt tie dārzeņi, jo viņi vairāk eļļas paņems. Tāpēc sagriežam tā lielāk. Un lai viņi nepaliktu pārāk sausi, tik lieli cepoties krāsnī, tāpēc es viņu sākumā mazliet negluži novārījuši, bet tā, lai kamēr ūdens neburbuļo, kādas 5 minūtes viņi ūdenī pirms cepšanas paliks mazliet maigāk, viņiem rezultātā būs jāpavada mazāk laika krāsnī un arī mazāk eļļas vajadzēs. Nu redz. Tā kā tāds viens kompromiss mums jau ir atrasts attiecībā uz taukvielām. Otrakārt tad pieķeramies tam burgerim un burgerim šoreiz izvēlējāmies tītara gaļu, kas ir taču visliesākā gaļa, kas ja. Ir. Vai, kāds ir, vat, tagad mēs runājam par to, ka tauka nemaz nav tik slikti, tītara gaļa ir ļoti liesa, tad uztur speciālistu viedoklis. Vai tas būtu labākā izvēle izvēloties gaļu vai tomēr nē? Nu, kukam divi gali ir, ja? Jo gaļas sulīgumu dod arī tauki. Un, ja tur ir tītara gaļā vidē kaut kur 1 grams tauki uz 100 gramiem, bet desā, piemēram, nu, es nezinu, nu, 30 līdz 50 gramu tauki. Un tas sulīgums attiecīgi dos to, ka viņa būs sausa, un tad atkal cilvēki mēģina to slapjumu dabūt. Majonēzēm un vēl vispārēj. Jā, un tad ir tā no vilka bēgi. Lācim vīklē ieskrēja. Ja? Tā kā man ir tāds ieteikums, nezinu, varbūt tu arī zini, kad lai viņa būtu sulīgāk, tas, ko tu izdarīji tagad ar dārziņiem, tieši to pašu var izdarīt ar tītaru. Ar gaļu. Ar gaļu, jebkuru sausu filējas gaļu. Paturēt pirms pagatavošanas kāds 2-3 stundas sāls ūdenī. Aha. Nu, šādu filēju, piemēram, ēdam karotu sāli, un kas notiek? Pēc fizikas vai ķīmijas likuma, neatceros jau, tas bija tik sen, sāls. Ies iekšā ar visu ūdeni, ies iekšā gaļā, un viņa būs sulīga. Aha. Sulīga viņa būs ne dēļ taukiem, bet viņa būs sulīga dēļ tā ūdens, kas tur būs iekšā. Tā kā, nu, jā, no vienas puses ir okei, okay, bet no otras puses atkal tad tālāk, ja jau mēs, mums ir tas uzstādījums, ka tur ir maz tauka, tad tālāk jādomā, lai paliekam. Mēs pie tā pieturēsimies. Tāpēc arī izvēle, pieņemsim kečupiem, majonēzēm, kas mums parasti klasiski nāk līdz burgerim. Arī pirms tam teicām, ka kas ir tā kā viens piemērs par taukiem, nu, rekur ir avokādo. Tad tāds piemēram, gadās dzirdēt tikai labas lietas. Tauku saturs, ja nemaldos, ir diezgan daudz tur ir. Jā, tas ir 20, zaļais sviests. 20 vai pat vairāk. Oi, es no galvas, neteikšu no galvas, jā. Nemēģināšu. Daudz. Jā, ir daudz. Bet tātad, ja mēs izvēlamies avokādo, kaut kādu citu taukvielu vietā, kā majonēzes. Nu, avokādo var fantastisks mērcītis pagatavot. Un, jā, paši. Tātad mēs tomēr pieliksim taukus, jā. Bet avokādē der. Tad rekur ir tēma, pie kuras arī skatītāji ļoti interesē, un es domāju, cilvēkiem paskaidrot, ko nozīmē, ka cilvēki runā par labajiem vai sliktajiem veselīgajiem taukiem. Mm-hmm. Ko īsti tas tā nozīmē? Un ko nozīmē omega 3 un omega 5, par kurām gadās katrā reklāmā, man liekas, dzirdēt? Veselīgi. Es teiktu, vienādības zīmes likt ar vārdu dabīgs. Viss, kas ir dabīgs, ir veselīgs. Un no tā mēs atsparamies. Un, ja mēs teiktu eļļa, jā, viņa ir veselīga, bet viņa nav dabīga tajā kontekstā, ka viņa nav dabīgā koncentrācijā, kāds ir dabā atrodams. Ja mums vajadzētu ļoti daudz olīvas apēst, lai saņemtu ēdamkarot eļļas, saprotat? Un tāpēc daudzi ar šīm lietām kaut kā jaucās. Un tāpēc šitie ir veselīgie tauki. Eļļa ir nosacīta veselīgi, ja? Piens, trekans, piemēram, visu piena tauki, no kuriem ļoti daudz cilvēki tā kā baidās un totāli izslēdz no savas ēdienkārtas, ja ir izaugs vesela paudze ar 0,5% uz 0,5% jogurtiem, pieniem tā tālāk, tas neko nav devis, ja? Un, ja mēs paņemam visu šo te piena tauku, kas ir sviests krējums, kas nav dabisks produkts šajā kontekstā, tāpēc, ka viņš ir ļoti koncentrēts, ja? Bet viņu izcelsuma savots ir piens, un piens, nu, labi, 5, nu, maksimāli 6-7%, ja? Un, ja mēs tiešām lietotu labu
dabisku pienu glāzi dienā, tad viss būtu čikiniekā. Bet tā problēma sākās, kad mēs pienu vispār nelietojam tādā veidā tādu, ja, un lietojam toties sviestu krējumu daudz, ja, un plus vēl tad tur viss kaut kas tiek pielicis klāt, tālāk jau parādās majonēze, tā tālāk. Piemēram, sakot, jo produkts atrodas tālāk savā ražošanas vai veidošanas procesā no savas izcelsmes avota, jo vairāk riski parādās. Tāpēc veselīgs nozīmē dabisks. Nu, tik tālu, jā, un viss tas un ir tā pirmā jautājuma daļa par veselīgu tokiem tā, bet nu tad tiem cilvēkiem, kas arī ļoti pastiprināti seko, kam varbūt kādas sirds skaidrs, kam ir jāsako tieši tām labajām taukvielām, taukskābēm, kas ir jāuzņem, tātad omega 3 un viss pārējais, kā orientēties vieglāk, ja mums nav ķīmijā vai kuras ļoti stipras zināšanas. Nu, pārsvarā omega 3 tie ir dzīvnieku valsts izcelsmes, tās ir zivis. Un omega 6 tie ir vairāk graudaugi, ja, visa veida graudaugi, kur atroda sēklas, rieksti, kur ir šīs un graudaugi, tā ir skaitā omega 6 taukskābes un tagad jau zinātnieki ir gājuši tālāk un runā par proporcijām attiecības starp vienām un otrām un izrādās, ka tā proporcija ir izjaukta un viņi saka, ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc cilvēkiem rodās iekais un pazīmes organismā. Bet es teiktu, ka visas sirds saslimšanas lielā mērā izstaistīts, protams, ar uzturu, un ar uzturu ir jāsāk, ja? Bet tas nenotiks ļoti ātri. Jāskatās ir kopumā, kāpēc tas ķermenis, kāpēc tā sirds nestrādā, jo patiesībā visi asinsvadi un sirds tai skaitā ir tikai trauks, kurā ir izmainīts asins. Un bieži vien strādā ar trauku, bet nedomā, kā mainīt to zupu tajā traukā iekšā, ja? Un viss tie izmaiņas asinsvados, viss tās holesterīna uzkrājumi tikai kā organisma aizsarga reakcija uz notikumu. Ja? Bet, protams, tad, kad ir infarkts, tad tu nefilozofēsi par taukiem, ja? Tad tajā brīdī ir jāglāb cilvēku, un medicīna šajā ziņā ir ļoti tālu gājusi, bet apšā laikā ir diezgan daudz infantīlas lietas attiecībā uz uzturi, bieži vien par to koķetē arī paši ārsti, ja? Viņi pacientiem stāsta, bet paši, nu saka, nu vienreiz jau var pagrēkot un tā tālāk, ja, nav šī dziļā izpratne par to, ka uzturs ilgtermiņā darbojās. Tāpēc, nu, tagad sāk teist daudz zivis, piemēram, treknas zivis, tikai tāpēc, ka tur ir omega 3, kas atkal radīs problēmas, tas līdzsvars ir vajadzīgs. Tāpēc drusciņu zivis, drusciņu, nu, kas ēd. Jā, piemēram, no visu pa bišķiņam. No visa, bet nav nekas tā, piemēram, mums viens skatītājs Jānis saka, ka runā, ka speķis ir slikts, vai tā tiešām ir. Nu, tad pieņemsim speķis. Mazas šēlīdes speķi arī ar visur tā, ka visur mēru. Vai tomēr ir lietas, no kurām vajadzētu vispār atteikties? Pilnīgi atteikties. Nu, redzēt, jūs mežas... Es varbūt šo laiku mums īstenā, mēs esam baigi aizrunājušies un īstenā ļoti interesanti saruna, bet mums ir arī kaut kas garšīgs jāpagatavo. Tāpēc es par šo laiku tātad skatītājiem nedaudz pastāstīšu, kas mums iet šajā te tītara gaļā. Tītars man šoreiz nav malts, un arī tāpēc tas, par ko mēs runājam, ka tītara gaļa ļoti, ļoti sausa, es pamanīju, ka, ja mēs sakapājam smalku gaļu, viņi labāk uztur savus ūdeni un mitrumu nekā malta gaļa. Tāpēc tāds, jebkuru liesu gabalu, manuprāt, labāk ir vienkārši smalki sagriezt, sakapāt, un tas rezultāts būs labāks. Un tas arī pagaidām tas, ko es daru, bet varam atgriezties pie tām mēra izjūtām un pie speķa. Jā, nu, redziet, dabā jūs nevienam dzīvniekam neatradīsiet speķi pareizi. Viņi cīnās par izdzīvošanu, ja tur tā būs tāda ļoti, ļoti veca meža cūka, varbūt, ka tur būs arī redzamie tauki, bet tā gaļa būs ļoti sīksta, ja? Bet speķis rodās tiem nabaga lopiņiem, kurus cilvēks tikai ir iemācījies barot, uzturēt un tā tālāk. Un redziet, cilvēkam, ja parādās speķa zemādas, tad mēs saprotam pa daudz. Tad mēs saprotam, ka tā ir lieka enerģija. Un arī dzīvniekam tas tie pārpalikumi transformējās taukaudos. Ja? Tā kā, nu, un vārds pārpalikumi par neko labu nerunā. Jā. Un ja cilvēks ēd to speķi, tad neko vairāk kā pārpalikums viņš patiesībā neuzņem. Bet, kā mēs noskaidrojam, tauki ir tas garš nesējs. Un ja mēs pieliekam, teiksim, nedaudz speķītī klāt, nezinu, kam, vienalga kam, kartupeļiem, piemēram, ja? Bet mēs iegūstam šo te dziļo garšu, to saucamo mamī garšu, ja? Jo tur ir tas dabiskais L-glutamāts. Gaļā ir šis dabiskais L-glutamāts, un tāpēc ir kurš ēdiens, kuram tiek pielikta gaļa, pats par sevi ir garšīgs. Un
ir svarīgas arī šīs kombinācijas, un manā uztverē labāka kombinācija un vieglāk ir, piemēram, kartupeļi ar nedaudz speķīti, ja gribas ziemā, nekā kartupeļi ar gaļu. Tā ir ļoti smaga kombinācija. Nu, tas ir atkal cits stāsts un plaša tēma, bet tāpēc ar mēru. Ja ir, tad tā ir pat labā kombinācija. Tī ir tāpēc, ka varbūt organismam vieglāk to ir sagramot. Tieši tā, jā. Tas arī, starp citu, jā, viens no skatītāju jautājumiem, ar kādām kombinācijām tauki ir slikti un ar kādām labi. Tas ir par tauku un kartupeļu, tas ir viena no lietām, kurām tikko pieskārāmies. Bet, nu, kas būtu tas, kad, ja, nu, piemēram, ja mēs tomēr ēdam kaut kādu ēdienu, kur ir, zinām, ļoti daudz tauku, kas ir tas, ko organismam grūti pārstrādāt kopā ar taukiem? Jā. Nu, tur ir tā, ka tieši olbaltums, dzīvnieku valsts olbaltums ir tas, kas visgrūtāk organismā pārstrādājās. Un tā pārstrāde notiek kuņģī. Un, lai tur visi fermenti smuki darbotos, ir vajadzīga pietiekama skāba vide un pietiekama aktīvs, nu, tā teikt, kuņģis. Un viņš dabiski ir aktīvs dienas pirmajā pusē, un viņš diezgan viegli to tiek galā, bet tad, kad mēs to visu to pasākumu pārnesam uz vēlām vakar stundām. Tad jau fermentīvā sistēma ir aizgājusi čučēt un tad ir diezgan tāpat kā mēs, ja mēs paši jūtamies noguruši, tad arī mūsu iekšķi ir noguruši. Jā. Viss fermentīvā sistēma, hormonālā sistēma strādā pēc bioritmiem, pēc saules esamības vai neesamības. Mēs no rīta viņu mūs modina, teiksim, jā, un vakarā mums sāk gribēties gulēt un ķermenis iekšā tieši tāpat strādā. Nu lūk, un atgriežoties pie gaļas, gaļā ir vajadzīga ļoti, nu, pietiekama skāba vide, lai varētu sākt izdalīties, teiksim, pārējie fermenti, kas tālāk aizveda to gaļu līdz laimīgām beigām, lai rastos mazāk atkritumvielas, jo mēs reāli vienmēr smagumu jūtam pēc gaļas parasti, vai ne? Nu lūk, un ja mēs ēdam ne ļoti treknu gaļu, tad tīri neko tas process notiek, ja tas ir, nu, piemēram, pusdienas laikā ēst gaļu, tas ir normāli. Bet ja tur būs daudz tauki klāt, vai viņā pašā, vai cepšanas laikā mēs pievienojam tauks, tad ir tā, ka šie tauki samazina kuņa skābas izdalīšanos. Un ja ir, nu, daudz ir dzirdējuši par pH, ja ir zemes skābums, nevar izdalīties tālāk, nepalaižās šis fermentīvais process. Un tāpēc trekna gaļa gremojās grūtāk. Tas tā diezgan grūti ir to saptā, varbūt iztēloties. Šī ir vienīgā kombinācija, kad ēdot gaļu nevajadzētu pārspīlēt taukiem. Bet pārējais, kas attiecās uz labības grupu, nu, tur īsi griķi, makaroni, maize vai dārzeņi, tur tauki netraucē, jo viņi principā, nu, ar kuņģī viņi nešķiļās, tā kā tur ir okei. Tātad arī uz šo ir atbildi. Jautājumu esam atbildējuši, jā. Labi, tā, man liekas, tagad pienāks tas brīdis, kad es arī beidzot tevi pielikšu pie darba. Jā, labi, devais, tā, mums vajadzēs, man tāda ideja, ka mēs varētu pagatavot majonēzi vai kaut kādas mērķis vietā, tādu vieglu salsu no avokādo. Man sākumā bija ideja mazliet kāds eksotisks auglis kā mango, bet tagad ir forša hurma. Tāds avokādo ar hurmu, jo arī nedaudz augļi man vienmēr visos ēdienos palīdz samazināt tos taukus, ko gribas. Ja gaļa ir ļoti liesa, nedaudz kaut kas salds kāps. Tad viņš iedod tādu labāku garšu. Tāds, jā, tā skābumiņu, saldumiņu, tas ļoti palīdz. Kā mums šito jāmizo ir ārpats? Kā jāmizo ir tad lielās? Mēs varam parādīt savējo. Es Facebookā rādīju, ka tur kaut kā tā viņa. Šitais kauliņš iznāk ārā. Var iedot mazāk, mazīt arī. Tad ir iespējas. Kaži grebi ārā, ja viņi? Jā, var sagriezt viņu mazos kubiņos. Tā, lai viņš vienkārši ir pietiekami mazs. Bet ar visu mizdu? Nē, bez mizdas. Mēs ar bez mizdas. Karotīt nav ko? Mēs tādu karotīt saldējumu, ko es izgrebi ārā parasti pašā. Vieglāk ir viņš tā. Bet par to laiku, tātad, ko mēs darām ar mūsu tītaru? Viņš viegli sakapāts, lai viņš varīgi mazliet palīdzētu ar to sausumu, ko es pieliku klāt. Nedaudz sakulta ola. Sakulta ola tieši ir baltums. Tas arī palīdzēs viņu tādu gaisīgāku, un rezultātā viņš nebūs tik sauss, tā liesā gaļa. Tā, pagaidām ar to viss kārtībā ir par olām, taukiem olās, bet baltumā jau nav vispār, laikam, tauku, vai tomēr mazliet ir. Nav. Ola zeltnumā ir, jā. Ola vispār var uztvert, kā uztvert vienlīdzīgi taukus dzīvnieku izcelsmes pēc taukos vai olās ir kaut kā citādāk. Nu, tie ir dzīvnieku valsts izcelsmes tauki, viennozīmīgi. Un par olām arī ir daudz kas mainījies. Priekšstat par olām kādreiz bija limitēts olu daudzums, nu, ieteica 4 olas nedēļā. Tad, tad tagad tādu limitu ir mazāk, ja? Un, nu,
var jau limitēt uz olām, bet jā, daudz gaļu, jo ola vieglāk gremojās kā gaļa, tas ir viennozīmīgi, ja? Un labāk ēst, nezinu, četras olas un mazāk gaļa nekā vienu olu un daudz gaļas, mm-hmm. tas ir mans tāds. Un gal beigās arī tā vardarbība ir mazāka, ja, un tas tāds ļoti filozofisks jēdziens, bet nu, jā, tomēr, par to jau ja? Mēs šajā raidījumā nepaspētu par filozofiskajiem jautājumiem. Jā, tas būtu diezgan ciniski, ja, ja mēs runātu par filozofiju un te jau ir gaļa, bet tāpēc ola ir okay. Mm-hmm. Viņi vieglāk gremojās, līdz ar to tas būtu izvēles proteīns numur viens nekā gaļa, piemēram. Nu, es ar laikam kaut ko darīšu, ja? Nu, principā nav jāuztraucās galvenais, lai viņš ir pietiekam mazos gabaliņos, lai viņi varētu smuki uzlikt tā kā uz maizītes. Ā, skaidrs. Vienalga, vai var griezt vai stampāt, man nav tik liels prasīts. Jā, maz, kādā mazā pļodiņā. Un arī tagad strādājot tik liesu gaļu kā tīters, es domāju, ka ļoti liela nozīme ir garšvielām. Lai padarītu to visu pieredzi baudāmāku pēc tam. Tad man ir nedaudz ķiploks, nedaudz... Tā, kur man bija? Tagad te ir tāds brīdis, ka man jau nedaudz trīc rokas. Mazliet tam piebēršu aptuveni ēdamkaroti rīvmaizes. Un rīvmaize, lai jau laikam nekas tik fantastiski veselīgs nav. Bet ja mums uz to daudzumu ir aptuveni ēdamkaroti, kāds verdikts ir? Nu. Spēlīt saturēt to visu kopā šajā gadījumā, vienkārši, tā kā mums ir daudz tā ola. Nu, kā es teicu, par kombinācijām, ja, tad, ja mēs ejam tālāk tieši, ar ko gaļa vislabāk kombinējās vai vissliktāk kombinējās, tad tie. Gaļa ir smaga artilērija, to tā vajadzētu saprast un ļaut maksimāli, teiksim, to situāciju padarīt atvieglojuši, lai tā gaļa varētu labi gremoties. Un gaļa kopā ar labības grupu, teiksim, vai tā būtu maize vai kartupeļi, vai, nu, tur, kur visur ir cieta, mm-hmm. Drusku apgrūtina to gaļas gremošanu. Jā. Un pa dienu ķermens ar to tīri neko tiek galā, bet vakarā tas jau ir daudz grūtāk. Un bieži vien cilvēki arī to tā nejūt, nu, kā tieši tas apgrūtinājumi izpaužās, bet tā problēma ir tāda, ka, kā es teicu, fermentīvā sistēma vakarā ir aizgājusi čučēt jau, un tad... pārtikas pārveidošanas procesā sāk piedalīties baktērijas. Jep. Un nevis labās, bet tās nosacītas sliktās. Viņām ir, tā teikt, pilns iespējas pamieloties ar to, kas ir palicis pāri. Mm-hmm. Un viņas sāk vairoties, un jau pienskābā flora nespēja vairs kontrolēt ķermenī šo nu, nosacīt patogēno baktēriju daudzumu. Un tas mūsu ķermeni, tā teikt, izmaina visu ķermeņu to iekšējo stāvokli. Un tāpēc ir svarīgi gaļu censties kombinēt nu, pēc iespējas vairāk ar dārziņiem. Ar dārziņiem, jo dārziņos īpaši svaigi dārziņi, turos, tajos ir dzīvie fermenti un viņi palīdzēs to gaļu sagramot. Ja? Jo mēs taču saprotam, kad, nu, kad viena lieta ir, ka viss organismā transformējās. Patiesībā mēs pārstrādājam augsni cilvēks. Ja? Mēs kaut ko apēdam un mēs redzam, kas tur ārā nāk. Nu, jā. Tas ir vēl kaut kāds gandrīz vai filozofisks. Ļoti filozofisks jautājums. Jā. Un, tad, tā, man te jāpārtrauc. Te mums ir tas brīdis, kad jāpasaka, cik daudz eļļas ir maz eļļas. Jo, nu, kā piemēram mājās gatavojot, nu, es tā minimāli pāris pilītes visam uzpilnot, jā. Pēc tam to visu apmaisot, es domāju, ka okay. Šotam mums pietiks. Jā, šis ir okay. Bet varbūt tālāk... es ieteiktu traukā ielikt un viss tā, nu, ja būtu pirms tā jā, traukā, būtu jā. Viņš tā vairāk. Izdaram tā. Kad viņš tā sasūktos, jo tā viņš kaut kur tiek un kaut kur izdaram netiek tā. Atklā. Jā. Mhm. Tā, tikmēr šeit tālāk to pašu kurmu varētu jā. Smalki sagriezt. Bez mizes, jā? Es personīgi neesmu mizu nīdējis. Es mēdzu arī visu ar mizu likt. Un te arī pie kartupeļiem, mūsu sakņogiem, timjāns. Nu, te arī, protams, eksperimentēt ar savām mīļākajām garšvielām, gan sausā veidā, gan, ja ir iespēja, svaigām. Bet nu, timjāns, ciploks, man liekas, tās lietas, kurām nevar nošaut greizi. Jā. Tas, man liekas, ļoti bagātina garšu, ja? Un tas ir ienācis, tas ir ļoti moderni un patiesībā forši. Visas lietas iedod dēdienam pavisam citu smeķi. Mm-hmm. Tā, tas mums ir 220 grādu karsta krāsnes. Kā es teicu, šis te ir, nu, negluži vārījies, visi tie dārzeņi vēl joprojām ir
ļoti kraukšķīgi un nejūk ārā, bet viņi ir maigāki, tāpēc mazāk laika tas prasīs krāsnī. Galvenais karsts krāsnis, lai mēs dabūtu kaut cik līdzīgu efektiem eļļā izceptiem kraukšķīgiem kartupeļiem. Te mums ir jau pirms raidījuma pagatavotās šīs te burgeru maizītes arī viņas pagatavoja jau iepriekš, jo, lai nedaudz vairāk viņas vieglāk turās. Un šeit tātad, principā, man ir ļoti vienkārši arī mazliet zaļumu, timiāns pētersīles, mazliet ķiploka, un lai nepievienot arī to sāli, par kas mums ir tomēr diētā par daudz. Nu, nevarētu teikt, ka nepievienot, bet izvēloties lietas, kurās jau ir sāls, bet kurās ir arī daudz garšas. Tā kā cilvēki saka, ka sojas mērķis ir labāk nekā sāls, bet tas jau nenozīmē, ka tur nav sāls, vai ne? Jā. Bet tomēr mēs pieliekot sāli arī uzlabojam garšu bez tā paša sāls, bet ar visu to umami garšu, kas ir šādos produktos, kā cietie sieri, burtiski viena teikarota, to visu daudzumu piliens Worcesteras mērķis, un tādā veidā mēs esam, protams, kādu mazu daļu sāls pielikuši, bet tas daudzums, kas ir vajadzīgs labai garšai, daudz mazāks. Jā. Un tāds, šis ir mūsu gatavais burgers. Mums te vispār tiešām laiks skrien uz papēžiem, tāpēc paskatīsimies, kā šis te izcepjās. Mums arī skatītāja raksta izrādās Inga nevis tikai jautājums, bet rekur pat jau fani ir uzradušies, ir raksta, kad Maija Melnieca raksta, ka jūs izskatāties vienmēr iedvesmojuši un eleganti, skaisti. Man patika reiz svaru vērotāju vakar tikšanās. Tas deva enerģiju un joprojām dod. Iedodas iedvesmot arī turpmāk. Nu, paldies. Es ceru, ka arī mūsu skatītājs iedodas iedvesmot ar šīm te dažiem padomiem un atbildēm uz jautājumiem. Bet tagad mums ir tiešām uz sausas pannas. Arī cerams, ka man ir tā labā panna, kur uz vidējas uguns lēnām paspēsim izcept, bet laikam, ka mums tur šodien ir aizrunāts raidījums pilns nekā recepti un skaisto ēdienu, mēs paskatīsimies jau internetā un receptes visas, protams, būs pieejamas un kā tas izskatās arī būs redzams. Bet nu tiešām ātri paskrēja laiks, jo tā saruna mums paspēja pieskarties pie ļoti daudz kā. Arī skatītājiem tiem, kas rakstīja jautājumus un tiem, kas nerakstīja, atgādina, kad arī turpinam rakstīt savus interesējošos jautājumus gan uztur speciālistiem, gan arī mums uz pārējo raidījumu par receptēm, par produktiem, jebko jūs interesējuši rakstot uz pavāršos at Rīga TV 24. LV, vai arī ir izmantojami sociālos tīklus Facebook, Twitter, kontā Labsēdiens. Te mums pietiks, bet mums tūlīt laikam beidzās tiešai, ko mēs daram, es pieņemsim šādām te salsām. Izvairoties no taukiem, ļoti palīdz skābums, manuprāt. Jā. Nedaudz laima sula šim te visam pa virsu. Bet nu labi, skatītāji, es jums saku tā, Inga arī saka tā, tiksimies jau nākamreiz arī nākam piendienu mums ciemos būs kāds cits uzturu vadība eksperts. Bet šoreiz čau!